tev visiem? Ir godīgi bija šausmīgi grūta nedēļa. Un ir nedēļas beigas, beidzot. Prieks par to tikai tāpēc, ka esmu izbesījies. Cēlos 5 no rīta un vienkārši galdi, dēlīši, plīts virsmas paliknīši, viss gāja pēc kārtas ārā. Tas, kad čupas augsts ir jāsmērē, jākrāso un jāpako, bet to mēs vēl paspēsim. Iegādājos pāris dēlīšus, teiksim tā. Ir doma uztaisīt vienu dēlīti. Es jau redzēju līdzīgu dēlīti, bet viņš tik saistīt tādā pašā veidā. Vairāk tā, ka tas 3D dēlīti, bet kuku bišķi savādāk. Pēc tam vairākus kokus ielikt, iekšā būs kaut kādi 5 veidu koki būs. Pielišu klātī ozolu, iroko, moškolu sapīlu, piemetīšu klātī. Tā, lai viņš sanāk smuka lieluma, normāla biezumā un teiksim, tāds krāšņš. Nu, daudz jau viņi redzējuši, bet tie, kas nav redzējuši, būs interesanti paskatīties. Ne? Tad esmu iegādājies Osage Orange. Nezinu. Tūkotājs netūko. Nu, kaut kāds apelsīm, ko tad mums ir padauks. Viņš ir padauks, ir daudz vieglāks par Osage Orange. Tad viņš tāds sarkana oranžīgs, tāds baigs kaisis, man ir divi šādi dēļi. Un purpura sirds. Purple heart. Purpuļura sirds. Purpuļura. Tad jā, purpuļura sirds. Starp citu, tiem, kas nezināja, strādājot ar purpura sirdi, ja viņu noēvelē vai kaut kas tamlīdzīgs, viņai pazūda tas krāšņums, teiksim tāds krāsas smukums. Tad, it kā stāst un runā, kad viņu vajag atstāt saulstaros. Un, kopēc kaut kādā pāris stundām, tas tā violētā krāsa viņa parādās apakaļ. Tas bija viens variants. Otrs variants bija laikam karsēt viņu ar uguni vai kaut kas tamlīdzīgs, vai fēnu, vai ar to torču, kas ir. To es vēl neesmu mēģinājis, bet jā, ir man bija, es vienreiz sildīju, un tiešām jā, tā ir, kad viņi pēc tā, piemēram, ja noievilē viņu, tad tā krāsa pēc tam atnāk apakaļ, kad tagu saulē ielēts vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas arī prikolīgi tāds fīči, ko es pats īstenībā nezināju, ko es uzzināju no Facebook grupām, kokapstrādes grupām, teiksim tā. Tad kā mēs viņu taisīsim, es negribu izšķēdēt šo materiālu, jo tie 4,900 paundi nav baigi lēti un nav baigi dārgi. Bet tajā pašā laikā, ja man būtu jābrauc pakaļ viņiem, man aizietu 4 stundas plus degviela, pa tam 4 stundām es to dēlītu uztaisīšu, teiksim tā. Tad mēs varētu, viņi visi plus mīnus ir 15. Šo maziņu mēs neņemsim, to mēs atstāsim. Šis ir, kur ir lielāks, tas ir 20. Nozāģiet kādas divas strīpas no katra, aptuveni 4-5 cm. Mēģināt kaut kā forši. Tikai jāšķupo kāva, ne? Paskatīsimies, kā viņš taps un... Ne jau, kas sanāks, nekas cits nevar sanākt, jo, teiksim tā, nu, nav bijis tāds devies, kas man nesanāktu. Nu, ja kāds zina, kā sauc Osage Orange pa latvišku un padauku, komentējiet, tāpēc man nav nejausmas. Par viņš jau netulko. Bliežam. Kāds man bardaks darnīcā, iedomājieties, nekas šodien savākšu. Tātad, viņi visi tika sazāģēti pa plus mīnus 4 cm. Man jau kaut kāda atgriezuma bija, tāpēc arī tā zāģēja. Izmantoju katru, teiksim tā, atgriezumu, ko vienu var. Šādi bija palikuši pāri no iepriekšiem dēlīšiem, tādus vienkārši saliku šeit. Man sanāk divas purpura sirdis un divi Osage Orange, ne trīs Osage Orange un trīs padauki.
Bet es domāju, to paterniņu kaut kā, lai plus līdz mīnus vienādu sanāktu, jo šeit ir Iroko, Ozos, Padaugs, Ausīģis, tad ir Iroko, un vienā pusē ir Ausīģis, un tur ir Purpursirds. Mēs varētu samainīt šitā, tā. Šito mēs varētu likt šeit. Tāpat kaut kas nesanāks, tāpēc, ka gribās, nu, gribās, lai tiešām skaisti, skaisti tas paterns sanāk. Bet viens ir pa daudz, un viens ir pa maz. Tāpēc vajag izštukot kā, un tad mēs varēsim sākt līmēt kopā. Malas es noēvelēju šiem, jo tiem bija zaļētas malas. Nu, visiem gandrīz vairs noēvelēju. Ozolam tam jau ir taisnas maliņas, jau foršs. Tam nekas nav vajadzīgs. Ir. Tad atkal mēs, kā mēs darīsim, mēs izbīdīsim viņus šādā veidā, jo mēs zāģēsim, daži bišķiņi īsāk sanāk, bet tas nekas. Mēs atkal zāģēsim kaut kādu 35 grādu leņķītī, kaut kas tam līdzīgs, viņi visi jāizbīda šādi būs, šādā veidā. Tad mēs viņus līmēsim, jo tādā veidā mēs nezaudējam materiālu, maz atgriežam, viņi paliks, bet viņi to kaut ko izdomāsim. Tad šādā veidā, piemēram, šādi mēs zāģēsim viņus. Es tam paņemšu leņķīti, samērīšu, viņš smukles, un lai nav baigais, teiksim, tā baigi atgriezuma, kas aiziet musterēs, un man žēl to koku, teikšu, kā ir viņš, tos viņš skaists ir. Pipipiripi. Nu, ne, līmējam kopā, un būs krasavčiks. Nebūs mums tas te Chevron pattern dēlīts. Es izdomāju bišķi savādāk tomēr. Jo šie ir taisīti, viņu spērk. To es ļoti labi zinu, to es varu pateikt, tas pieredze, teiksim tā. Bet gribas kaut ko bišķi savādāk pamaiņāt. Tāpēc ko? Pēc būtības kā bija? Bija tā, kad viņu sagrieza, tad izskatās šādi. Es mēģināšu jums tādu parādīt, pielikšu kameru bišķi tuvāk, lai jūs redzat. Sorry, pa bārdaku savāks. Tad tā, mums viņš bija šādā veidā. Nu, jūs sapratāt. 30 plus mīnus kaut kas tamlīdzīgs bija tas leņķīts. Tad ko mēs izdarīsim? Ja mēs gribam Chevron, sorry, man mēle mežģās daļa tā. Ja mēs gribam Chevron pattern, mēs katru otru apmačījam otrādāk šādā veidā, un tad mums ir tas zigzag patterns, teiksim tā, jā. Nu, zāģējumam jābūt tiešām ir ļoti labam, lai nav spraugas, jo tā, tomēr kā nekā, ir gala šķiedra. Jo kaut kā negribas, lai tas dēlīts izjūk. Tādā veidā mums sanāk šāds patērns. Bet šo es tomēr negribu. Es ko es darīšu? Tūts taisīs. Es domāju likt voltu, bet es nelikšu voltu, es negaidīšu. Karoči, daram šitā. Tā, lai purpura sirds, piemēram, maliņa ir pie maliņas. Šādā veidā. Uztaisīsim šādu foršu dēlīti. Man liekas, man kaut kas šķība aiziet. Nezinu. Nu, viennozīmīgi. Es gribētu šādu, teiksim tā. Es zinu, kāpēc man šķība aizgā. Te kaut kas ir satūtots. Šitā varētu viņu likt. Vā. Kaut kā šādā veidā varētu viņu likt šeit. Es domāju, ka šāds būtu daudz skaistāks. Galvēs, lai nav pārāk daudz atgriezumu, tad jau būs super. Vo! Kaut kā šāda veida. Es domāju, ka šis būtu daudz skaistāks nekā tas čevrončiks. Es domāju, izskatīsies vienmēr ļoti, ļoti skaisti. Vienkārši bomba, man liekas, bomba būs tiešām. Un šo vienkārši pielīdzināju maliņas, te noliku leņķīti, lai ir tas 90 grādi, jo šī mala viennozīmīgi nāks nost. Un šeit līdz ar padauku stūrīti arī tas te nemus nāks nostī. Bet šitāds te, es domāju, būtu daudz, daudz viņšīgāks, un ja viņi nosmērēs, vienkārši būs awesome.
destruks īstenībā, wow. Bet, nu, bārdaks mazākais, priekš tam ir domāt piekdienas vakari, lai viņi savāk, vai ne? Tad, ko mēs darīsim, mēs ņemsim manu produktu. Es izdomāju lielākā ķopsītī, zin kā, tāpēc, ka nav jāčakarē tie tīni. Tagad vienkārši ideja ir, nu, viņš izskatās šādi, pagaidām. Nekādas rokturīšas, neko es neliku, vienkārši apaļas maliņas bišķiņu visu. Tagad nosmērēsim viņu pikšu un paskatīsimies, kā viņš izskatās beigās. Tas būs, man liekas, jāliek skapī, lai stāv. Nezinu, kas notika. Es te vāvuļoju asistents, nu uz nerakstu slīdzi tos asistents, bet jā. Labi, kur es paliku? Mēģināšu atcerēties, ko es stāstīju. Tad viņš izskatās šādi. Ceru, ka video arī krāsas redz tik labi, jo man liekas, viņš vienkārši izskatās super. Vienkārši superīgi. Tiešām tāds. Nu, izdevies, teiksim tā, izdevies. Kā jūs redzat, salvetes palika sarkanīga, tas ir no padauka. Viņš tagad ir nosmērāts ar to bīsvasku un minerāļu. Vieši iekšā, pēc kaut kādām pārstundām nomazgāšu viņu. Un nosmērā šoreiz, lai nav tā, ka nu, cilvēks saka izmantot, tad domā, netīrs salvets ir viņš pārējais. Un viennozīmīgi viņš tiks pārdošanā pēc kaut kādas nedēļas vai divām, jūs gribi paskatīs, kas ar viņu notiks. Bet, nu, šāda veida dēlīs man vēl nekad nav, teiksim, saplaisājuši vai staigājuši vai kaut kas samīdzīgs bijis. Nu, viņi ir istabas temperatūrā stāv, vai viņa materiāls ir savs, koks ir savs, salīmāts ir zolīdi un ir labi brīdi gaidīts. Krastava, tiešām. Žēl pat īstumā tādu būtu izmantot. Palūrēsim tuvāk. Noņem šo aparātiņu. Jā, ļoti skaisti. Nezinu pat, vai viņu var saukt par 3D dēlīti. Savā ziņā var. Kā jūs redzat, ir ok, salīmēts viss pa smuko. Tiešām pasakaini. Tā kā tāds dēlīts man beigās sanāca, un tā īstenībā pagāja arī mana darba nedēļa. Kā es teicu, bija daudz darba, bet, diemžēl, es visu nepabeidzu, man palika vēl pāris preces uztaisīt nākošanai vai pat svētdien es pastrādāšu. Jo, nu, viņi visu laiku pirka klātī, bija tā, ka kaut ko uztaisīja, viņi piepirka klātī, es vienkārši nespēju, fiziski nav iespējams tik daudz uztaisīt, bet izdevās, jo tiešām bija daudz. Un dēlīts bomba. Tur jāuzmoči vēl kāds tāds, tā. Tagad jābeidz ir muldēt un jāsākārtot darbnīcu, lai viss ir gatavs pirmdienai un lai mēs varam normāli šancēt, jo bardaks ir tur, viss ir te apakšu, viss šitas jāvāc ārā, ir jāšķiram atrāst. Un tas būs mans darbs tagad nākšām pāris stundām. Nobeigumā tā. Paldies, ka skatījāties, kas vēlas piesako, uzspiežam laiciņu. Tādā laika smuku dēlīti. Viņš būs vismaz, diemžēl, viņš būs vismaz 100 paundi. Jo es rēķinu, piemēram, es cik ilgas viņu taisīju, 20 paundu stundā tā ir mana tā likme. Priekš manas būs materiāls viss pārējais. Bet nu, varbūt es viņu ielikšu visu, lai paskatīsimies. Es domāju, pa 100 paundiem viņš var jāizies. Labi, tad jau tiekamies nākušajā video. Jau.